Nāriņu dziesma. Vilnis pēc viļņa un 101. Vilnis šurp, kad skries. Koraļu pilī uz koraļu balli pasteigsimies. Kāpjoši ūdeņa apakšā griežas, zudīs drīz klints. Koraļu pilī tai koraļu ballē svētkus jau svin. Koraļu karuļi ūdeņu karalim dāvanā būs. Dziedāsim korāļus koraļu karalim, dziesma lai plūst. Saule jau noriet un mēnesis sāk saldēt. Saldējums top. Ballē, tai koraļu ballē, ēdīsim to. Ja nu no mazajiem līdz kāds gribēs, ņemsim mēs līdz. Viscaur naksniņ būs par ko smieties, kamēr tavs trīts. Vilnis pēc viļņa un 101. Vilnis šurp, kad skries. Koraļu pilī uz koraļu balli pasteigsimies. Bet tieši šī grāmatiņa ir dāvināta man un ierakstīta. Dāvjonkulim Māronkolis, 1980-81. Gadumijā, respektīvi pagājušajā gadsimtā, kad man varēja būt kādi 7 gadi. Un pats autors ir arī šo rindu ierakstījis grāmatas sākumā, koraļu pilī uz koraļu balli pasteigsimies. Tāpēc arī šis dzejolis ļoti personīgi. Nu jā, tieši šo dāvinājumu brīdi es kaut kā neatceros, bet atceros to, kad Māronkolis pret mazajiem puikām vienmēr izturējās ar tādu diezgan lielu cieņu un runāja kā līdzīgs ar līdzīgu. Un tas jau tādiem mazajiem puikām tīri labi patīk, kad viņus tā ar viņiem aprunājās, kad viņus neuzskata par tādiem mazajiem knauķiem, kur viedoklis galīgi nevienam neinteresē. Bet man šķiet, ka Māronkolis prat arī taisas retajās tikšanās reizēs, kad mēs tikāmies kaut kur dažādās vietās, tad šīs sarunas man nav palikušas prātā, bet es atceros to, kad Māris mācēja ar cieņu runāt arī ar maziem knauķiem, kāds es tolaik biju. Viņš bija ļoti daudzpusīgs cilvēks un darīja daudzas lietas, gan, teiksim, bija žurnāla redaktors, gan rakstīja grāmatas, gan par Vairu Vīķu Freiberu, gan par Imantu Kalniņu, gan bija žurnālists Radio Brīvā Eiropa, protams, dzejnieks, protams, arī sabiedrisks darbinieks un ļoti aktīvs cilvēks. Un es tā šodien iedomājos arī, kad viņš ir arī savā ziņā ļoti moderns cilvēks. Ja viņš šobrīd būtu dzīvs, un tad viņš arī droši vien aktīvi darbotos soctīklos, tāds sabiedriski aktīvs, enerģijas pārpildīts, tāds enerģijas spridzeklis. Manuprāt, viņš būtu ļoti moderns cilvēks. Viņš bija savā laikā moderns, es domāju, priekš tā laika. Dzejā, protams, ir jūtams tāds vairāk tāds, nu arī jā, šī impulsīvā daba ir jūtama arī dzejā, bet nu, tai pašā laikā Māris spēja būt arī ļoti mierīgs, nosvērts savos dzejoļos, romantisks un arī tāds apcerīgs. Un tas tā daba nevienmēr atspogaļojās, bet viņš spēja būt ļoti dažāds. Mans Māra Čaklā dzejolis. Piedalies arī tu!